Pēc otrā pasaules kara, atbilstoši tautu un pilsētu iedzīvotāju vēlmēm stiprināt sapratni un draudzību starp dažādām kultūrām, izveidojās sadraudzības pilsētu kustība. Kopš 90. Gadiem arī Madona ir cieša sadarbība ar vairākām pilsētām Eiropā, tostarp Kulēnu Francijā, uz kuru Madonas delegācija devās maijā, lai atzīmētu sadraudzības 30. Gada dienu. Tā sadarbība reāli notiek apmaiņas vizīšu veidā. Tad vienu gadu viņi brauc pie mums, vienu gadu mēs pie viņiem, lielākā vai mazākā sastāvā. Esam iepazinušies šo vizīšu laikā ar to, kā viņi dzīvo, kā viņi risina jautājumus, gan izglītības sistēmu, kāda ir skola, darba organizācija skolās, kā viņi strādā sociālajā jomā. Mums vairākus gadus notika skolēnu nometnes kopīgi organizācija, tātad Madona vai Kulēna, un vienreiz arī piedalījās no Gruzijas, tā kā mums atturbīt atzināmas iedīgļu sadarbībai arī jaunieši. Šobrīd priekšlikums no Franča puses ir šo pasākumu atjaunot. Nu, skatīsimies, kā mums tas veiksies. Ir interesanti iepazīt, kā dzīvo citās valstīs. Tas ir svarīgi, lai mēs viens otru pazītu, ja, lai mēs nekarotu, tā kā tagad Ukrainā, Krievijā. Ir jādraudzējās. Ņemot vērā esošā ģeopolitiskā situācija, šis pasākums arī tika organizēts un veidos tādā miera zīmeņa, redzot to, kas notiek Ukrainā. Un tā rezultātā tā tieši mūsu sadraudzības šis pasākums tika arī kā orientēts, kā tas skatījums nākotnē, kā cilvēkiem pasaulē vajadzētu dzīvot, kurā tātad balstās saticība, iecietība, izpratne, brālība, palīdzība. Kā jau svētkos, neiztikt arī bez dāvinām. Madona saņēmusi skulptūras, miera baložus, kas vēlāk radīs vietu pilsētvidē, kā arī visām Kulēnas sadraudzības pilsētām pasniegta miera zīme. Šo plāksni pievilkt pie šīs mājas sienas mēs Madonas iedzīvotājiem, gan ar celbraucējiem, kas brauc garām, atgādināsim par notiekošo šodienas situāciju pasaulē, kas notiek Ukrainā, lai cilvēki saprot, ka kāda situācija šodien notiek Eiropā. Jo principā Ukrainas karš ir Eiropas karš, un vajag cilvēkiem atgādināt, lai radītu šo patriotismu, aizdomātos par savu valsti, lai būtu mēs visi vienoti, lai domātu, kā mēs varam nosargāt to mūsu brīvību. Noteikti, ka turpinājums šim visam pasākumam sekos, mēs apzināsimies tās pilsētas, kas ir Madonas pilsētas, sadraudzības pilsētas, lai viņiem arī ir šī miera ielas nosaukums, un tad izveidot ar mūsu sadraudzības pilsētu sarakstu, ka viņiem ir miera iela un paturpināt arī vēl tādu pašu plāksnīti ar citām. Kā uzsvēra Guntis Ķeveris, simbolisks ir arī mājas numurs, uz kuras plāksna piestiprināta. Tas vēlreiz atgādina, ka miers mums tiešām ir pirmajā vietā. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RET TV.